Lai gan ir pierakstīti, pacienti uz pieteiktajām vizītēm neierodas turklāt, par to iepriekš nebrīdinot. Ar šo problēmu saskaras visas trīs lielās universitāšu slimnīcas, kaut arī ārstniecības iestādes pirms vizītes atgādina pacientiem par pierakstu. Vairāk stāsta Jana Rubinčika. Lielākajā Latvijas slimnīcā, Rīgas Austrumu kliniskajā universitātes slimnīcā, gada uz konsultācijām bez brīdinājuma neierodas apmēram 32 tūkstoši, jeb 14% pacientu. To skaita arī onkoloģijas centra zaļā koridora pacienti. Šiem pacientiem slimnīcai 10 dienu laikā jānodrošina visu speciālistu konsultācijas. Mēs esam iestaisījuši tiešām visus speciālistus dažādās jomās. Arī tās jomas, kur ir, teiksim, maz speciālistu, kur ir, teiksim, tikai 4-5 speciālisti attiecīgajā specialitātē, kas var pieņemt kaut vai tie paši krūtis ķirurgi. Un tad, ja viņam neierodās pieņemšanā viens otrs no pierakstītajiem pacientiem, tad saprotat, ka ārsts jau sēž pieņemšanā un gaida šo pacientu. Arī Stradiņa slimnīcā uz vizīti neatnāk ap 12% pacientu. Tikai šogad vien tas ir jau 12 tūkstoši vizītes. Līdzīga situācija ir arī Bērnu kliniskajā universitātes slimnīcā, kur no janvāra līdz oktobrim pacienti, kas uz pieteiktu vizīti nav ieradušies, ir 14%, jeb gandrīz 23 tūkstoši. Ja vizīte nav atcelta, to nevar izmantot citi pacienti, kam tas būtu nepieciešams, atgādina mediķi. Bieži vien varbūt arī cilvēks kādreiz neaizdomājās, nu, kad tas ārsts jau tur nosēž dīkā un īstenībā, ja mēs runājam par 22 tūkstošiem mazo, kas neieradās, tad 22 tūkstoši arī turpināja gaidīt rindā. Kopš slimnīcas sākušas par vizīti atgādināt ar zvanu vai izziņu, situācija ir nedaudz uzlabojusies. Tomēr laikus neatceltu vizīšu skaits ir ļoti liels. Daudzās Eiropas valstīs par tādu rīcību pacientam draudz soda nauda. Taču veselības ministre Ande Čakša uzskata, ka sodīšana nav labākais risinājums. Neierašanas pie ārsta bez brīdinājuma lielā mērē ir katra kultūras jautājums. Tāpēc ir vajadzīga plašāka diskusija ar mediķiem un sabiedrību kopumā par to, kā problēmu risināt. Jana Rubinčika, Krišanis Leitis, Latvijas televīzija.